Baltijas valstu veselības ministri nedēļas sākumā Ženēvā Pasaules veselības asamblejas sesijas laikā tikās ar Pasaules veselības organizācijas ģenerālu direktoru Tedrosu Gebrejesusu. Sarunās uzsvars likts uz reģionu aktualitātēm veselības jomā, īpaši uzsverot nepieciešamību Pasaules veselības organizācijai darīt visu, kas ir iespējams, lai sniegtu atbalstu Ukrainai. Tikmēr pašu mājās joprojām aktuāli arī citi jautājumi, gan veselības pakalpojumu pieejamības nodrošināšana, gan slimnīcu tīkla reforma, arī jaunais onkoloģijas plāns un zāļu cenas. Uz interviju esam aicinājuši veselības ministru Hosam Abumeri. Labrīt. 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 Atgriežoties no Pasaules veselības asamblejas sesijas, kādi, jūs teiktu, ir tie lielākie secinājumi par veselības riskiem, kas tur ir iezīmēti, un, protams, līdzās uzreiz arī par risinājumiem, kurus tad varētu meklēt, lai mazinātu šos riskus? Jā, paldies. Mums jau bija divas dienas. Īstenībā vēl turpinās tā saruna līdz svētdien, manuprāt, jā, bet kā ministrie bijām pirmdien, otrdien, un tur galvenais, protams, galvenais tēmas, par ko tik runāt no visas Eiropas Savienības ministri un daudz citi valsts ministri ir atbalsts Ukrainas veselības aprūpes, jo mēs zinām, ka agresija un uzbrukums no Krievijas pusē tik demolēt vairāk simtus medicīnas iestādes un nogalināt daudz mediki. Un līdz ar to tas galvenais no Latvijas pusē arī mēs akcentējam uz Ukrainas atbalstu, lai PVO darīt visu, kas ir iespējām atbalst Ukrainas iedzīvotāju. Protams, arī bija runāts gan par mentālās veselības pēc pandēmijas pasaulē, gan arī par imunizācijas, vispār imunsistēmas stiprināšanas. Mm-hmm. Un arī, protams, vēl arī bija diskusija, kas arī mums Latvijā arī vairāki politiķi un organizācijas bija uztraukumi par saucamā pandēmijas ligumu, kur īstenībā tur priekš Latvijā tas līgums neko nenozīmē, un es gribu akcentēt to šī jautājuma ļoti būtiski, ka jebkurā starptautiskais līguma parakstīšana ir nepieciešama Saeimas atbalstu. Jā. Līdz ar to mēs neko nedarīsim, ja Latvijas Saeimā vai Latvijas iedzīvotāja nav izdevīgi no jebkurā pasākumā. Tāpēc šobrīd šī diskusija turpinās iespējams līdz diviem gadiem, neviens nezin, kamēr visi pasaules valsti kopā atrastu veidu, kā varam virzīt ar to pandēmijas līgumus. Kopumā, manuprāt, ir arī izrunāt gan par onkoloģijas, gan arī par daudz nozīmīgi tēmas, kā mēs varam sadarboties gan dalību valsti, kā Latviju, piemēram, ar PVO. Un līdz šim mums ir ļoti, ļoti cieši sadarbība ar PVO. Latvijā mums ir vairāk stik gadā mums ir eksperti, kas nāk palīdzēt par primāras aprūpi, piemēram, par onkoloģiju, par skrīningu. Mums arī ir paredzēt vairākas izbraukumi, kur Latvijas eksperti tik parādīt, cik valsts pieredze, piemēram, runājot arī par psihiskas veselības vai arī primāras aprūpi. Primāras aprūpes nozīmē ģimenes ārsts prakses, jā, ko Latvijā mēs dažas nedēļas atpakaļ pieņēmam. Jā, tik tālu par to, kas runāts un diskutēts pasaules veselības asamblejas sesijā par pašmājām runājot, kā sokas ar zāļu cenu samazināšanu, kas daudziem būtu tiešām liels atspējs. Nu, esat solījis, ka rudenī samazināsies recepšu zāļu cenas par 15-20%. Jā, tad, protams, iedzīvotāji nesaprot jau, abu mērī 7-8 mēnesi runā par to, kur tas rezultāti. Rezultāti jau ir. Tad nedēļa laikā mēs tik publicēt šī ministra kabineta noteikums. Tad to modeli, to visi veidā, kā tik izveidot medikamentu cenas. Ar nozari notika neformālas diskusijas, un es domāju, ka jūnija mēnesis būs publiskais diskusija par to, kas rezultātā medikamentu cenas tik samazināt no 15 līdz 20%. Iepriekš nozara teica, ka tās sarunas beignāsot bijuši ar nozari. Nē, publiski sarunas nav. Nu, nozari parasti patika arī, lai viss notika publiski, jā. Lai visi dokumenti būs publicēti un tā. Bet, protams, kad mēs gatavojam, jebkura modele ir nepieciešama arī gan eksperti,
viedoklī, gan arī NVD viedoklī, gan arī nozara viedoklī. Jā. Un noteikti nozara viedoklī nebūs tik pozitīva, mēs to jau negaidām ļoti pozitīvu atbalstu. Jā, jūs minējāt arī nedēļas laikā, jūs varat precizēt, jā. Ir kāds konkrēts datums? Mēs domājam, ka otrā nedēļā jūnijā tas būs datums, ar ko mēs iesim ārā ar to modeli un sāk arī publiskais diskusijas. Un mums arī pēc ministra kabinēta ir kaut vismaz kādu mēnesi tad publiski jābūt. Un tad pēc tam jūlijā mēnesī vidu es ceru, ka šī jautājuma tik pieņemt ministra kabinetam. Tā tad nevis jau nedēļa, bet pēc... Jā, nākamā nedēļa nē, nu tad, kas nākamais, tad aiznākamā, jā. Tāpat noteikti, protams, sarunas arī ar pašvaldībām. Veselības ministrija kopā ar pašvaldībām šogad iecerējas noteikt valstī vajadzīgo primārās veselības aprūpas pakalpojumu sniedzēju ģimenes ārstu prakšu un otro pieņemšanas vietu, kā arī felčeru punktu skaitu un izvietojumu. Nu, kas ir tie punkti, kur šobrīd vismaz tajās sarunās varbūt tie viedokļi atšķiras? Varbūt kādu kopsaucēju? Es domāju, ka mums nav tādas viedokļi atšķiras. Mums ir vairāk, varbūt, katrā pašvaldībā ir bišķi pat savas prasības. Katra pašvaldība sava geografiskais lielums, cik viņi liela, cik daudz iedzīvotāji specifika. Līdzīgi, ko mēs mēģināsim ņemt vērā šī visi jautājumi, lai tā kartēšana gan ģimenes ārsts, gan felčeru punkti būtu ļoti saprotama, lai arī iedzīvotāji nebūs jābrauc, piemēram, savā novadā tik daudz. Jā. Un svarīgi arī būt to ģimenes ārsti, kur mēs jau zinām, ka Latvijā ap 30-35% no ģimenes ārsti, vai viņi ir pensija vai tuvu pensijas vecums. Tas nozīmē, nākamā 3-5 gadiem mēs gaidām ļoti nopietni krītums ģimenes ārstu skaitu Latvijā. Tāpēc mums paralēli ir notiks ļoti intensīvi, tā kā vairāk vietas, rezidenti vietas ģimenes ārsti, tad mums ir jauni ārsti, bet jauni ārsti nepieciešam motivācijā un atbalstu. Tad šī zinojuma tik pieņemt, ar nosacījumu, ka tik atbalst jaunu ārstu, jauna praksi atvēršanas, tik dod arī motivācijas, lai arī strādāt lauku teritorijā. Bet tas atbalsts, lauku. Tā motivācija ir atalgojums? Gan materiāli, jā, tad gan atalgojumi, gan arī, protams, arī ir minēt zinojumi, ka ir arī mentor palīdzību. Tad mēs arī šī jauna sistēma, kur PVO arī piedāvā, tas ir PVO eksperti, ka tas mentor, kas palīdzētu to jaunu ārstu uzsākt arī no nuli savā praksi. Un līdz ar to šeit ar pašvaldību mēs runājam, ka jābūt cieši sadarbībai, jo pašvaldība arī varētu arī nāk preti to ģimenes ārstu, dod viņam dzīves vietā vai arī praksē. Un, protams, šī zinojuma primārā aprūpe ir ļoti mērķis, lai būs optimāla ģimenes ārstu praksē. Tad, lai būtu arī gan māsa, kas strādā ar pacientiem, gan arī darbinieki, kurš varētu būt ārpus ārstniecības personu status, bet viņš strādā vairāk ar administrāciju, ar, piemēram, ar zvaniem, jo mēs arī gribējām, lai ģimenes ārsts arī vairāk palielināt to skaitu, to screening skaitu, jo mēs ar profilaksi mēs klibojam, diemžēl. Jā. Līdz ar to šī ir ļoti būtiski šī lēmuma, ka no 1. jūnija ir papildus darbinieks, ka ģimenes ārsts, kam ir virs 1500 pacientu. Jā. Tas ir ļoti būtiski palīdzēt gan pacientu kontaktu ar ģimenes ārsts praksi būs vieglāk, gan arī ģimenes ārsts, arī personāli būs viegli, ka ir papildus darbinieki, kas palīdzēt tik galā ar administrāciju un atbrīvot no šī sloga. Vēl arī zināms, ka valdība ir atbalstījusi virzību uz slimnīcu tīkla reformēšanu. Vai jūs varat pastāstīt, ko pēc būtības tas nozīmēs, vai pastāv arī iespējamība, ka kāda slimnīca varētu tikt slēgta? Nē, kategoriski nē, neviena slimnīca netik slēgta, bet iespējami, ka dažas slimnīcas, daži rajoni, kur šobrīd ir daži specialisti, kas parādas tikai uz dažas stundas nedēlā vai viena diena mēnesi un tik izveidot kaut kādā, teiksim tā, uzbūvēt, ka tur ir kādu specialistu, kur pēc būtības viņš nav uz vietas. Jā. Tikai uz papīru. Jā, uz papīriem lielā mērā. Un to arī NMPD to redz, kad viņi vada pacientu ik pa laikam. Jā. Tad, protams, tas vairs nebūs. Tā pašā laikā... Ko tas nozīmē, ka mēs nevarēsim atbalstīt nekvalitatīvu konsultāciju, kas notika tik reti un neregulāri, un pakalpojam uz vietas pēc būtības nav, bet viņš uz papīriem. Tad zaudēja samatus. Jā, bet kuras ir šīs slimnīcas, grib zināt? Līdz ar to tas mēs strādājam
strādājam ar slimnīcām, un mēs runājām par kritērijas, kur ir starptautiskais kritērija, ka mēs aicinājam arī slimnīcas, ja viņi lai virzīt savu darbu, savu plānošanu, stratēģiju uz esošā, piemēram, regulāri speciālisti, kur strādā vismaz katru dienu. Jā. Nav jābūt varbūt 2-3 speciālisti ar vienu, bet tomēr jābūt katru dienu vai jābūt biežāk to pakalpojums. Jā. Tāpēc mums tik un tā ir trūkums to speciālistu. Un tā speciālisti, viens speciālists skriem pa vienu rajonu, piemēram, katru dienu apkārt. Jā. Tāpēc mēs gribējām, lai katra slimnīca tomēr saprastu gadu, divi gadu laikā, uz kura virzija, ar ko viņi grib vairāk specializēt. Jā. Tā pašā laikā arī mēs stiprinājam ar to zinojumu, ko jūs minējat, visas neatliekamā observācijas un uzņemšanas nodalas. Mūs būtiski, ļoti būtiski, jebkura slimnīca Latvijā ir jābūt normāla komanda, kas, nu, ja kāds no mums notika nelaimes, palīdzēt uz vietas un izdarīt visu, izglābt dzīvību un pēc tam domāt kvalitatīvi, vai tas pacients palik pie viņiem uz ārstēšanu, ja viņiem ir tāds konkrēts speciālists, vai arī sūtīt aizvedz kaut kur citur. Jā. Tā ir tas pamats no tā zinojuma. Nav planot neviena slimnīca slēgšanas, ir planot tikai uzlabot to gan kvalitāti, gan arī pieejamība, lai vienkārši saprotam precīzi, kurš speciālists ir konkrēta slimnīca. Jā, vēl onkoloģija, protams, ir prioritāte. Viena no prioritātēm veselības aprūpē speciālisti onkoloģiskās aprūpes jautājumos ir sarūgtināti, ka jaunais onkoloģijas plāns tiks veidots tikai 25-27. Gada periodā. Nu, norādot, ka tas ir pārāk īsts laika posms, lai veiktu būtiskas izmaiņas onkoloģijas jomā. Kādēļ šis plāns ir veidots tikai uz 3 gadiem? Nu, mēs jau redzējām, ka plāns bija garāk, nekāds baigi rezultāti mēs nedabūjam, ka mēs gribam. Tāpēc mēs gribējām, mēģināsim samazināt to laiku ar konkrētiem darbiem. Nu, viens no darbiem ir, piemēram, to, pirmais ir, piemēram, izveidot līdz galam un ļoti kvalitatīvs vēžu registru. Jā, nu, tad mēs runājam par digitālu sistēmu sakārtošanu. Mēs runājam par konkrētu domnīcu, kas strādā tagad skrīningu. Kā, piemēram, varam izrunāt visvairāk Latvijas iedzīvot, lai nāk un parbaudīties laicīgi katram savā vecumā. Trešais, mēs šoreiz paņēmām no tā onkoloģija plāna atsevišķi bērnu onkoloģija, kas iepriekšēji nebija tāda atsevišķi bija kopā. Jā. Un, protams, ir ļoti, ļoti, ļoti būtiski pacientu, vai ka viņi ir apmierināti. Jā. Tātad pacientu pieredze, kur mēs redzam, ik pa laikam parādīt sliktas pieredze. Tāpēc šī ir ļoti konkrēta lieta, ko mēs gribam virzīt ātri uz priekšu un ar kaut kādu laikā ziņā redzēsim, cik viņš tik uzlabot vai neuzlabot. Bet šeit gan jāsaka, ka tāda pretrunīga situācija ir izveidojusies arī vakar panorāmā kolēģi vēstīja. Tātad, ja mēs runājam par šo nacionālo prioritāti, kas ir nosaukta onkoloģiskā aprūpe, savukārt Stradiņa slimnīcā bija salūzis mamogrāfs un tādēļ arī 50 pacientiem atlikta šie skrīningi, jautāt veselības ministrija, vai kaut kādā veidā varētu arī atbalstīt. Es saprotu, ka atbildi ir nē, ka tas ir slimnīcu pašu ziņā. Nu, ir tāds lietas, nu, tehnoloģija ir tehnoloģija, un, diemžēl, jā, es arī izlasīju Twitteri, jo cilvēki man tagoja, un bija protams, nu, notiks ar to aparātu nestrādā, bet nu, Latvijā mums nav tikai vienu memogrāfiju, tāpēc, ja tas jautājums ir nepieciešam garāku laiku, tad slimnīca var sadarboties, piemēram, gan ar Rakusu, gan ar citas slimnīcas un veikt to memogrāfiju. Jā. Tad mums nevajag pilnieki apturēt visu, bet es ir jautājumi par nedēļu vai divas. Parasti tāds lietas neko dādu būtiski, ja tas nav akūtas lietas, tad viņi neko neietekmē. Jā. Bet, protams, slimnīcā es nevarētu, kā ministri, diemžēl, ietekmēt un iesaistīt katrā organizācijas iekšējas darbības. No, es mēģināju to lielas politiski jautājumu virzīt uz priekšu. Protams, es vienmēr reagējam un mēs kontaktējam ar slimnīcu un paprasam situāciju, kāpēc tā un kāpēc tā. Es vienmēr to daru. Ja nu vairāk tēmā šoreiz aiz strīps palika par tiem, tad nākamajā reizē paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies.